Labvakar. Viņš ir klāt. Viņš tūdaļ gatavos jums. Dāmas un kungi, Gustavs Terzens. Eterologs, kurš gatavo dzīvajā no herciem un labiem cilvēkiem. Laipni lūgti dzīvajās vakariņās. Nekas nav beidzies, draugi. Neklausiet nevienam vārdam, ja jums kāds saka, ka svētki ir beigušies kaut kāda tāda nemurgaina parādība, kā īsākā darba diena. Es jums pasaku, ka pēc divām nedēļām tas viss atkārtosies un turpināsies jau ar šovakar sākot. Labvakar, dzīvo vakariņu svētku dienā, draugi, ir gads apkārt, kopš mēs tikāmies Ļeņina dzimšanas dienā 2013. Gadā. Un mans vārds ir Gustavs Terzens, šīs ir dzīvās vakariņas, un kas to būtu domājis, ka arī pēc gada mēs runāsim tieši šovakar. Aplausi jums, draugu! Man ir liels, liels prieks, ka jūs joprojām esat izvēlējušies par savu ceļabiedru. Šeit šo te pārēdu, šajā vakarā darba diena izskaņā no pirmdienas līdz ceturtdienai. Tas ir neizsakāms prieks un nelielai statistikai var jums pateikt, ka 2013. Gadā 22. aprīlis bija pirmdiena. 2014. Gadā 22. aprīlis, kā jūs redzat, ir otrdiena, un es jums varu pateikt priekšā, 15. Gadā 22. aprīlis būs trešdiena. Mēs tuvojamies vīkendam ar katru dzīvo vakariņu gadu aizvien tuvāk. Un, draugi, kas ir pats svarīgākais dzimšanas dienā? Nu, pēc Vinnija Pūka. Apdāvināt draugus, protams, šajā gadījumā tevi klausītāju. Un, Gustavs Terzens jūtas apdāvināts, jo šovakar ir viens no ilgi gaidītiem sarunu biedriem, un tas ir cilvēks, kurš ir ne tikai Latvijas vārdu nesis pasaulē, bet arī pierādījis tādas iedzienas kā gribas spēks un līdz jūs sev līdz vēl pirms vispār visa Latvijas hokeja saimniecība iesoļoja lielajā pasaules hokeja elites divīzijā. Tas jau notika tālajā 90. 91. Gadā, un ko es te vairāk vēl introdūstu, tas ir Artūrs Irba. Labvakar, Artūr! Labvakar visiem! Un man ir jāsaka liels prieks, ka tu atnāci. Un es šorīt no rīta man Freidis piezvanīja ar jūtu apsveikt ar raidījumu to gada dienu, un es tā saudzīgi mēģināju pastāstīt, lai nepārprot, ka tu jau man neatteici. Ka tu teici, ka ne šobrīd, kādreiz noteikti, bet ne šobrīd. Bija jānobriest. Oi, un tas ir tik kolosāli. Nē, nu zīmīgi. Tas tāpat kā tev, iešana uz lielajām izlasēm, gan PSRS, gan tikšana NHL pamatkomanda arī nenotika tā uzreiz. Nē, nu tur jau tā apakšā. Tā bija jāpaciešās bišķi. Tur ir ne tikai pacietība vajadzīga, tur ir diezgan daudz un ilgi visādi sapņi un darbi un nedarbi. Tas nekas nenāk viegli, un kas nāk viegli, tas viegli aiziet. Bet ņemot vairāk to, kādi ūdeņi ir sakustējušies un kāda informācija šobrīd ir gaisā, Artūrs Irba nav nedz uzkāris slidas uz nagliņas, nedz arī sēdēs tagad uz lievenīšanu, stāstīs jauniešiem, kā reiz bija. Viss turpinās, es saprotu. Nu, viss ir relatīvi. Ko tu domā, ar viss turpinās? Artūrs Irba joprojām grasās būt lielajā hokejā un ļoti tūtām. Droši vien. Neteiksim hop, pirms neesam pārlēkuši. Ok, netincināšu par šo tēmu. Zinu, ka tā ir slikta zīme un neko vairāk arī par šo es no tevis tāpat nedabūšu. Gaļ jau, ka tu mēģinās. Nē, tā jau paskatīsim. Es nevis kārtībā. Droši. Oi, kolosāli. Bet man ir liels prieks par to, ka nu, cik bija Hašekam, kad viņam bija pēdējā spēle? Viņam bija 47, man liekas, vai ne? Droši vien 45, 47. Bet tā ir vārds ar prioritāti tomēr, vai ne? Nu, katram savs. Jo uzbrucējiem tomēr tas profesionālās spēles mūs tomēr ir īsāks. Noteikti. Aizsargam drusku ilgāk un vārtsargam noteikti ir viss labākās iespējas. Tēmu Selanē nāk prātā 43, nu pat bija regulārā čempionāta beigās NHL liela tāda viņam godināšana. Kas tie ir pa gladiatoriem, kas tie ir pa titāniem, kas var līdz 43 gadu vecumam skriet un sisties, iet bortā? Nu, pirmkārt, viņi nepazaudē to garšu sajūtu. Ir jāpatīk. Kā jebkurai citai lietai dzīvē. Tev viņi ir jāpatīk, tev viņi ir jāmīl. Un tad jau padodās, un arī tad, kad vairs nav viegli, bet ja tev tas ļoti patīk, tu tāpat turpini un ķeries tajā. Un lieta jau ir tāda ar sportu, man liekas, un kā ar daudzām citām lietām. Kamēr mēs tur esam iekšā, tikmēr mēs nenovērtējam, cik daudz mums īstenībā ir. Un arī tēmu uz brītiņu bija tā kā atslēdzies no hokeja, un tā kā bija izdomājis, ka ies projām. Un tad, kad viņš saprata, kā tā dzīve ir bez hokeja, tā viņš nākošreiz jau ieķērās un vairs nelaižās vaļā līdz galam. Klau, un es arī
pēc olimpiādes viss tā šķietoši, tur bija veterāni uzskaitīti, arī Sandis bija tajā šajā sarakstā, iekšā, tur bija 5 vai 6 šie te virs 40. Jā, jā. Un Jāgram tak jautāja, nu kā tu tik ilgi var paskriet, un, un vēl viņš turpina tagad sezonu, turpināja. Nu jā, nu jau ir viņam cauri, jā. Viņa prasa, nu kā tad tu tā vari? Viņš saka, nu laikam es esmu savādāks. Viņš beigās bija spiests to atzīst, žurnālisti klātbūtnē, nelieloties kaut kad par Jāgri ir zināms, ka viņš ir diezgan tāds, nu, nu ne augstprātīgs, bet viņam patīk tā, nu tā. Nu, tā. Nu, katram lielam meistaram ir savs spēks, tāds arī jāapzinās. Jā, bet es vienkārši domāju par to, ja nu tev paveicās un tu atkal strādāsi pasaules spēcīgākajā hokeja līgā, nu, tā tomēr ir vieta, uz kuru jebkurā vecumā tiecās jebkurš hokejists. Ja? Vienalga laukumā vai soliņa vai... Nu, noteikti. Nē, nu katram ir sava apstākļa, sava situācija. Noteikti katrs tiecās. Vienāk brīdis, ka prioritātes mainās. KHL, manuprāt, šobrīd ir piedāvājis spēlētājiem augstāku samaksu nekā NHL var piedāvāt, nu, ja saskaita nodokļus un visu to, ko spēlētājs iegūst. Droši vien arī treneris, bet nu, visu jau naudā nevar izmērīt. Tomēr līga ir līga un nu, kas kuram ir svarīgāks? Kādam ir tuvākas mājas, piemēram, krievu hokejistiem? Nu, viņi grib uzspēlēt mājās, bet līmenis tur krītās viņiem. Nu, tik labi un tik liela konkurence un tādas sajūtas, kāds var noķert NHL, nu, grūti vēl kaut kur notvert. Nu, varbūt olimpiskās spēles, tas ir ļoti tuvu. Vienīgi olimpiskās spēles tomēr kaut arī ir sarežģīts un diezgan saspringts turnīrs, tomēr tas ir īsi. Tā ir nedēļa pusotra, nu, līdz divām, jā. NHL bet no sezona. Bet no sportiskās katarsas viedokļa un no sportiskuma visaugstākās raudzes, nu, NHL tas ir komerces sports, viennozīmīgi. Nu, tiesa gan olimpiāda arī ir... Nu, nerunāsim par olimpiādu kā nekomerci. Pasākumu. Vairāk to nevar nosaukt par tādu. Augstāk, ātrāk, tālāk pasākumu. Jā, bet šajā gadījumā, kur tad ir tā... Te uzreiz man gribas sakārtot to izpratni, tad tajā NHL-ā viņas pat kas ziņās rāda, nu tā, nu labi, es saprotu, tas ir video formāts savādāks, ne? Bet tur viss tā, tur tiešām ir kāds, saka, viņš izskatās tā kā tāda iesaiņota dāvana, viss tas kadrs, viss tie spēlētāji, tās formas, viss tā ambijance apkārt, viss tie smaidošie komentātori, vai nekas tur sēž, nu tur tomēr ir 100 gadu tradīcijas jau līgai. Nu, līga ir 100 gadu tradīcijas, un manuprāt, pēdējo 10-15 gadu laikā līga ir stipri mainījusies, viņa ir komercializējusies. Es uzskatu diezgan lielā mērā, nu, pozitīvi, jā, nu, visam nāk līdz ar kaut kādu tie blakus efektiņi, bet noteikti līga ir kļuvusi daudz konkurēt spējīgāk ar pāriem lielajiem līgām, jo vienmēr jau amerikāņu futbols, basketbols un īpaši beisbols vienmēr ir gājis pa priekšu hokejam. Tā tad ir ar kaut ko jāpasniedz. Piemēram, hokejisti jau ļoti ilgus gadus, vismaz gadus 20. Uz katru spēli ierodās uzvalkā, zolīdz saģērbušies, jo tas arī parāda to, nu, hokejistu seju. Jā, viņš ir zolīdz, tas nav tāds, nu, trenuškās. Ieradies smaču. Bet KHL jau arī šādas tādas tradīcijas, un man šķiet pat tirpat sākot ar mājaslapu ir šo to, nu tā diezgan spēcīgi nokopējuši no NHL. Bet, protams, no kurienes vēl viņi mācīsies, es atceros, kad vēl veidojās KHL un šeit veidojās arī Rīgas Dinamo komanda, tad, protams, ka klubu vadība meklējās un darbinieki visādos veidos pat brauc uz Ziemeļameriku pētī klubs, kā viņi darbojas, kā spēles notiek, kāda ir noris, kāds ir aprīkojums, kādi cilvēki, kādas amats ieņem, ar ko nodarbojās, tur bija īstenībā ļoti tāds smalki izpēti un mēģina jau līdzināties, bet nu, tas prasa ne tikai novērojums, bet arī pieredze un nu, piepūli. Miljonas lietas ir, ko es gribu izrunāt šokar ar Artūru Irbi. Mūsu mūri šeit dzīvo vakariņu gadu jubilejas raidījumā un nekautrēties arī jūs izmantojot Twitter un bezmaksas īziņas palīdzību. Sūtiet arī jūs jautājumu, gan jau izbrauksies cauri cenzūrē, bet mums draugi šajā brīdī ir mūsu pašu rutīna un tās ir ātrās vakariņas. Pēc sešiem nedrīkst ēst, bet par astoņiem neviens neko nav teicis. Ātrās vakariņas.
Un arī šovakar uz spēles liks ar Radio SVH suvenīru brenda komplekts, un to iegūs savā īpašumā tas, kurš nākamās dziesmas laikā mikroblogošanas vietnē Twitter.com zem konta @RadioSVH atbildēs uz šādu jautājumu. Protams, atkal nedaudz pieskārsimies hokejam. Kuri divi Latvijas hokejisti šobrīd sācenšas par visvairāk izlasē nospēlētajām spēlēm? Tādi ir šobrīd divi. Aiziet Twitterī. Chip is soaked with the tears because our baby's life has been revoked. The bond is broke, got so choked up and full. Kiss on the close up, missed our wheels, I can't reform. No God like Hocus Pocus, so don't sit back, kick back and watch the world get bushwhacked. News that's in your neighborhood is under attack. Put away the crack before the crack put you away. You need to be there when your baby's old enough to relax. Gustavs Tarzens. Gustavs Tarzens. Dzīvās vakariņas. Dāmas un kungi, jau gadu esam kopā, un neskatoties uz to, ka mūsu astrologi ir iesprostojuši starp diviem aptumsumiem šobrīd, starp mēnesi un saules aptumsumu, es jums gribētu citēt vienas citas šausmas, jo, ka šodien nākušas ir gaismā. Cilvēki dumposies, bangos emocijas un ies uz pilnu jaudu, jo draugi no šodienas mums sāks sekot lielais kardinālais krusts debesumā. Ar Jupiteru esot saistība, mežāzes, svars un auns. Visvairāk ejot tam līdz, nu, es kā svars to, protams, jūtu, bet Artūrs Irbe, kā vārdsargs un mūris pēc horoskopa, to nejūtu. Un sveic mūs šeit. Pat, ja jūtu, neizrāda. Kā ir laukumā, nu, kad, nu, gribās un negribās, un nevar īsti saprast. Ko tad negribās, vai ko gribās? Nu, kā, nu, šodien tas gāra stāvokli, negribās uz treniņu, nu. Tā nav bijis.
Nu, to nevar ne ar ko salīdzināt īstenībā. Nu, ir ļoti daži maz tādu lietu dzīvē, ko var salīdzināt ar to adrenalīnu un tām sajūtām, ko sniedz, nu, vismaz man hoķis, jā. Nu, kas varētu būt? Nu, mīlestība, nu, runāsim atklāt, seks. Nu, kas... nu, pirmo reizi, jā. Nu, nu, labi, nu, katram savs. Bet, bet hoķis tas ir tā, ka viņi gribējās vienmēr. Bija baigi jocīgi, kad es sāku savu karjeru, nu, gribās vienreiz pataustīt to ledu, uziet laukumā, tikt vārtos, jā. Tiec vārtos vienreiz, gribās atkal, tad, kad tu jau esi ticis tā riktīgi un jau jūti, ka var spēlēt, vairs nevien negribās laist vārtos. Un tad bija tāds moments, vienkārši par to, par tām sajūtām, vai gribās vai negribās. Bija tā, ka vienu gadu es nospēlēju, man liekas, 77 spēles to sezonu. Un pēc 41 vai pēc 42 man noņēma. Iedeva man atpūsties. Šarkos? Nē, tas bija Karolīnā. Karolīnā. Un man bija tāda cēme. Es biju tik dusmīgs, treneris to redzēja manās acīs. Es tagad esmu izņemts no vārtiem un es nespēlēju. Es taču varu spēlēt visas, man tā sajūta. Es esmu apvainojis. Es jau tanī brīdī nespēju. Nu, es saprotu, bet man īpaši ir viena auga. Nu, kā jūtas tas otrs vārds? Kvīks? Nē, tad nebija vīks, tad bija, man viņi bija vairāk. Mos viņam bija uzvārds, jā. Un viņš 42 spēles vai 41 nosēdējis, un viņš beidzot tiek vārtos. Bet man tā gribās tik un tā. Es esmu to pelnījis, man tā savīt. Man bija tāda cema, ka es todien pirms spēles, nu es, ka es nespēlēju. Parasti vienmēr kaut kāds tur vingrinājums taisīju un tā riktīgi sev drusku slodzīt uzdevu, tāpēc, ka es tāpat nespēlēšu. Ja tikšu vārtos, sev es nebūšu nomocījis, es spēlu tikšu galā. Nedomājies, toreiz man bija tāda cena, ka es vienkārši presīju taisot vēderu muskulu sarālu. Iecemēju pats sev. Nu, iecemēju, bet es tāpat sezonu līdz beigām izturēju ar visām sāpēm un ar sarauto muskulu, nospēlēju līdz galam. Un tad pienāca brīdis, ka tā karjera beidzās. Paiet gadiņš, jā, bet vēl baigi gribās. Nu, viss spēle beigusies. Un tad es aizbraucu, paskatos, kā tur Džek trenējās, kā spēlēm saka. Ai, kāds būtu prieks un vienkārši viņiem uziet laukumā un tikai pasēdēt aiz borta par otro, ja, par rezervas vārdsargu. Lielāka kaiva dzīvē nevar būt. Es vairs neprasos tur spēlēt 40, kur tur spēle pēc kārts. Saproti, jau tas man ir atņemts. Man jau tas skatījums uz dzīvi savādāks. Tagad paiet vēl drusku laiks, tagad es skatos, kad es Vašingtonā trenēju un es domāju, ai, ja tas cels būtu kārtībā, kā man gribētos tajos treniņos iet, un vismaz, lai pa manim palādē treniņos. Vienkārši man nevajag ne krēklu, ne spēlu, tikai metiens, tikai moments situācijas treniņā. Tā kā tā apetīte jau nepazūd, kaut kur jau tā. Bet nav pēc karjeras beigām, ir sevišķi pēc NHL, tas posttraumatiskais stress, tā kā karavīriem pēc Irākas. Nav jāstrādā ar speciālistu. Nē, nu mums, pirmkārt, pa mums neviens nešāva ar īstām lodēm. Orkārt tomēr mēs ar nevienu neesam nogalinājuši, jā. Stress, protams, ir no tā, ka dzīve pilnīgi apgriežās kājām gaisā un viss mainās, viss rutīna, viss ikdiena, viss režīms ir smagi īstenībā. Un ja vēl gribās turpināt to spēlēšanu, tad ir pavisam traki. Un tad es tomēr sapratu, ka man jāpaiet malā un ir grūti pāriet tajā trenera darbā uzreiz tā. Uz sitienu. Tu vēl tā kā tausties var, nevar, bet ja tu esi palaidis jau pa tālu prom, ielikt kamanās ir diezgan grūti. Nu jā, un tā ir baigi nopietnā tēma, par ko vispār vajadzētu runāt. Sporta psihologiem, bijušiem sportistiem, kam mēs ejam cauri, jo tas ir baigi nežēlīgi. Tāpēc, ka mainās vide, mainās režīms, mainās attieksme, gan pašam pret dzīvi, tu pēkšņi sāc saprast, kur tu atrodies. Jo, kamēr tu spēlē, tu tomēr esi zināmā veidā tādā kā inkubatorā. Tu esi uz piedestāli, tev viss mīl, tev viss redz, tev viss sako līdz. Tev... Nu, tu esi īpašs. Un tad, kad tas viss beidzās, tas īpašums jau paliek, bet viņš vairs nav tik ikdienišķi, ja? Un tad tu saproti, kā tā reālā dzīve darbojās, ne? Un tas, kā, nu, lai būtu labs liels sportists, tev vajag tomēr diezgan spēcīgu ego.
lai tu sistos ar visiem un pierādītu pat tad, ka sāp, tad, ka grūti, ka liekas, ka nevar. Tieši neiznāks. To varbūt arī provocē. Jā, un tu vienalga, un tu sities par to. Bet tas ir arī ego, kas to dzen. Nu, jābūt, ir, ja, lai būtu izcils sportists, spār, lai izcils panākums gūtu kaut kādos šādos individuālos vai komandu pasākumos, tomēr jābūt kaut kādam tādam dzenulim. Un tad, nu, komandas māk to ego pareizā ievirzīt tādā virzienā, ka tu to savu ego pat sajūti tā kā pozitīvu tādu nu, piedzīvojumi, ja tu savu ego caur komandu spēju uzpodrināt un komandu uzvaru un tu esi kaut ko ziedojis komandas labā, bet tā ir baigā mākslas, kas ir gan menedžerim, gan trenerim jāprot, lai tiem spēlētājiem nu, iedzīt galvā, ka jūs visi būsiet ieguvēji, ja komanda uzvarēs, nevis, ja tev būs punkti un bet tad zaudēs. Tad man tev kā profesionālim hokejā, kas arī statistikai seko, tad man tev šajā, ko tu pat teici, man tev jāprast, kā tu skaidrot fenomenu, ka Ovečkinam ir 51 vārti un liederības koeficients minus 35. Viņš šajā ziņā ir savu ego spodrinājis visas komandas vārdā. Nu, es tajā komandā strādāju kā treneris. Es to visu redzēju ikdienā, dienā. Un, mēs runājam par Washington Capitals. Jā, nu, protams, par Washington's klubu. Un jāsaka ka tā, ka nu, Washingtonai joprojām nav veicies playoffos. Jā. Un Ovečkins met savus gols, viņš met viņus vairākumā. Lielāk. Nu, pusi no vārtiem, man liekas, ir iemest vairākumā. Kad tu vairākumā iemet vārts, tad tas plusos, mīnusos neskaitās. Vairākums neiet, neskaitās. Līdz ar to tur arī tas viss sakrīt. Īstenībā, kad Ovečkins laukumā viņam rādītājs tā vai tā droši vien ir drusku vairāk vārti ir ielaist nekā iemest, bet tas rezultāts ir tik slikts, tāpēc, kad vienādos sastāvos spēlē un viņš laukumā, tad komanda vienkārši laiž. Viņa principā tas nozīmē, ka ir risks viņu likt laukumā vienādos sastāvos. Ļoti riskanti, jo tas komandai var dārgi izmaksāt. Nu, un šogad arī izmaksāja. Nu, Ovečkins vēl mācās. Nu, saprast, es domāju, ka viņš mēģina un no visas sirds mēģina. Nu, riktīgs čalis. Bet to komandas konceptu viņš vēl līdz galam nav izpratis un tieši tādēļ arī nu, viņa līdera īpašības diemžēl pašlaik izpaužās uz personīgiem rezultātiem, nevis uz komandas kopējo rezultātu. Un nākamā sezona noteikti būs savādāk, jo nu, viņš arī nu, prot vēl joprojām tiek galā ar šādiem kritumiem. Es domāju, nākamā sezona būs labāk. Viņš paskatīs to savu mīnusiņu un sapratīs, ka tur kaut kas ir jālabo, bet nu, tas ir viendimensijas spēlētājs. Viņš ir uzbrūkošā tipa spēlētājs un aizsardzībā var iemācīt visu spēlēt. Mest vārds nevar visus iemācīt. Līdz ar to tur ir liels plus, ja komandā ir tāds spēlētājs kā Ovečkins. Bet, nu, ja viņš vēl nav līdz galam iemācīts spēlēt aizsardzībā, tad tā ir vainu viņa vai treneru vainu. Bet arī tu kā vārdsargs esi atdevis piespēli visu zvaigžņu spēlē kā vienīgais līdz šai baltai nu, dienai. Nu, es izstāstīšu divus variants. Un tad, lai man arī, nu, varbūt dod atbildi, kā tad tā piespēle bija. Vārds sakot, ir divi varianti. Viena ir, ka es ripu apstādinu. Skaistis līgan uzmet uz tālo, nu, tur uz zilo līniju. Spēlētājs paķa ripu, padod viens pret vienu un iemet golu. Vai otrs variants ir, ka ripu tiek iemest zonā, es aiz vārtiem viņu apstādinu. Un metāru? Un nē, apstādinu, atstāju aizsargam. Viņš padod tālāk, viens izslido, zin kā All-Star spēlēs ir. Tu taču var visus apslidot, tur īpaši jau ar aizsardzību neviens nenodarbojas iemet golu. Kā tu domā, kura piespēle man bija tā skaistā piespēle, tur, kur es aiz vārtiem apstādinu? Tikai trīs spēlētājs piemini. Draugi, Artūrs Irbšogar dzīvajās vakariņās gada jubilejas raidījumā kā labākā dāvana un saruna partners. Galīgi aizmirstām par ātrajām vakariņām. Es taču uzdevu jautājumu. Lūk, arī miljonas atbildes. Šobrīd jautājums ir, kur divi Latvijas hokeji šobrīd sacenšas par izlasē visvairāk spēlētajām spēlēm. Un, protams, tas ir Saša Ņižavīs un Rodrigo Laviņš. 217, 218 tagad tur tā viņiem ietā mačojās un skatīsies, vai Saša tiks laukumā uz karām pārbaudas spēlēm, vai kur viņš dadzīs Rodrigo un tā. Bet atbildes ir daudz, Artur. Pasaklūdzu vienkārši stop vienā brīdī, lai es varu nopunktot uz pareizās atbildes autoru.
Varbūt pirms es saku stop, es vienkārši pateikšu manu versiju, kāpēc Saširs izlasē. Nu? Kad viņš izlasīja, ka Rods viņu ir apsteigts, viņam baigi sagribējās. Tā kā baigi labi, ka Rods aizbrauc uz Somiju nospēlēt tās spēles. Stop! Tā, un mums ir pareizais atbildes variants. Nauris Vizulīs ir iegūs Radies VH suņvīru komplektu. Noderējis gan saimniecībā, gan arī praktiski draugi. Ieliekam komatu, atvēlkam elpu. Šodien šo būs daudz dziesmas ar vārdu Saule un Vasara dziesmas nosaukumos. Piemēram, šeit All Summer Long, Kid Rocks. Bet pēc tam turpinam sarunu ar Artūru Irvi. It was 1989, my thoughts were short, my hair was long. Caught somewhere between a boy and man. She was 17 and she was far from in between. It was summertime in northern Michigan. Splashing through the sandbar, talking by the campfire. It's the simple things in life like shined upon her head. And we were trying different things, and we were smoking funny things, making love out by the lake to our favorite song, sipping whiskey out the bottle, not thinking about tomorrow, singing Sweet Home Alabama all summer long. Dzelzs vilks, pavasarīga vēsts, mūsu jaunais albums Kalabad un visu laiku skanīgākās Dzelzs vilka tautas dziesmas beidzot vienā liela koncertā kopā ar Dzelzs vilka jauno Jāņu orķestri. Tiekamies 30. aprīlī Sapņu fabrikā, biļetes biļešu paradīzē, atbalsta radio SVH. Nevarēju tumšu nakti, sīku zvaigžu saskaitīt. Mani sauc Dmitrijs. Esmu tirdzniecības konsultants Skandi Motors Mitsubishi autosalonā jau 8 gadus. Zinu, kas cilvēkiem patīk, par ko tie sapņo. Katrs no viņiem vēlās labāko pa saprātīgu cenu.
Mums tāds ir. Jaunais pilnpiedzīns Mitsubishi Outlander ar automātisko pārnesumu karu. Ļoti labi aprīkota versija tikai par 25 400 eiro. Tas noteikti būs jūsu gudrākais lēmums. Es mīlu savu Micu, un tu? Skandi Motors LV. Es mīlu savu Micu. Pagājušo nedēļu Viking Loto 6 skaitļi netika uzminēti, tāpēc šonedēļ laimesta prognoze ir 1 900 000 eiro. Bet, ja izkritīs laimīgais skaitlis, 6 100 000 eiro. Izloze trešdien. www.latloto.lv Lai saprastu, kādi būs visu taksometru standārti pēc pāris gadiem, iesēdies Baltic Taxi jau tagad. Ideja draudzīgas jaunākās automašīnas, laipnākie šoferi un izcils servis. Tas ir īstais Baltic Taxi veiksmes stāsts. Izvēlies labāko Baltic Taxi. Zvani 8500. Pavasarī gaiss smaržo pavisam citādāk. Vai jūti, ka arī tavs vēders prasa svaigākas pārmaiņas? Varbūt avota ūdeni ar piparmētrām un dzērvenēm? Gurķu salātus ar magonēm? Vai spinātu salātus ar zemenēm? Iepazīsti jauno Lido pavasara ēdienkarti. Svaigi dzērieni, gardēžu salāti un spinātu ēdieni. Lido – tava pavasara garša. Mhm. Dziesmiņas, komentāriņi. Garas stāvoklītis. Tarzans, saproties, ja? Par būtisko ir jārunā. Klausītājs jāciena. Jālolo. Tarzans. Tarzans un Irbe šovakar, jā. Tarzans uzbrukumā Irbe vārtos šajā vakarā. Artūrs Irbe dzīvo vakariņu gada jubilejas raidījumā un... Es jūtos kā godīgi, sakot, kā dzimšanas dienā. Ir vāciešiem tāds vārds kā Geburtstagskind. Ja? Dzimšanas dienas bērns, nu, viņš ir laimīgs, viņš ir dabūjis to dāvanu, ko viņš grib, vai ne, un ir priecīgs un tā, un neapneik galvenais spēlējoties. Ne? Klau, runājot par pēckarjeras laiku, nu, mēs runājam par to psiholoģisko saulēcīgo sagatavošanos, lai nebūtu tā bedra pēc tam, ja, lai tu neiekļūst kaut kādā depresijā un tur tā. Nu, ne katram ir lēmts aiziet treneru ceļu. Daudzi kļūst par aģentiem vai jau ātri piekoja pamatu paliek tajā. Nu, kaut kur tūmā tai hokeja saimniecībai, šai pus vai tai pus okeānam, kaut kur tas notiek, jo nu, cik var nosaukt sportistus profesionālos augstākās raudas, kas ir sākuši pēc karjeras beigām tiešām reāli kaut ko citu, nu, piemēram, nu, tur svecītas lieta vai maizi cept. Nu, nav daudz tādu. Nu, ir tāda arī, protams, ka ir. Jo viss jau ir atkarīgs no kādas vidas tu nāc. Tomēr Kanādā nu, visi, principā, gandrīz visi 90% no Kanādas iedzīvotājiem uzskata sev par treneriem. Nu, viņi uzskata, ka viņi visu hokejā saprot. Viņi zina, kādas kļūdas spēlētāji, treneri pieļāvuši, menedžeri, tiesneši. Viņiem visi pilnīgi skaidrs. Kas ir gan labi, gan slikti. Viņi visi zina, kur ir Latvija tagad. Nu, acīm redzot. Te ir vairāk bijuši tādi atgadījumi, un it sevišķi pēdējo olimpisko spēļu laikā viņiem vajadzētu zināt. Citādi nāksies vēlreiz atgādināt. Nu jā, un līdz ar to, ka viņi ir visi hokeja speciālisti, viņi tomēr dažādas darbus dara. Un tie paši hokejas, kas ir izauguši, nu, viņi redzējuši, ka viņi tā ir spēlējuši hokeju un pēc tam ar kaut ko citu sākuši nodarboties. Līdz ar to viņiem tas ir tā asinīs iekšā, nu, pāriet uz kaut ko citu dzīvē. Saulaicīgi. Pie mums ir sarežģītāk. Es tomēr uzskatu, tā pārēja var daudz kur būt sarežģīta, bet lielākai daļai ziemeļamerikāņi tas nav tik grūti. Mums ir grūtāk, jo mēs jau esam dzīvojuši hokejā no maziem gadiem. Un tā paudze, kas tagad beidz spēlēt vai tikko ir beigusi spēlēt, mēs jau visi esam zināmā veidā vēl padomju sistēmas produktu, kur profesionāls sports it kā neeksistē, bet tajā pašā laikā tu neko citu dzīvē nezināji. Un ir tāda skumja statistika, ka, manuprāt, kādi 10% no bijušiem mūsu hokejistiem, vismaz šeit bijušiem Rīgas Dinamo hokejistiem, viņi līdz 50 gadu vecumam nemaz neizdzīvo.
diezgan augsts procents. Viņa aiziet gan ar sirdi, gan ar veselību, gan nu, nodzerās nu, reāli, nu, neatrod vietu dzīvē. Un tam sagatavoties ļoti grūti. Tagad NHL veterāni, milzīgie tiesu darbi, ja? Un es vienkārši domāju, kāpēc līdz šim tas nenotika, vai tiešām tā konjunktūra ir tik spēcīga un pretspēcīga, un tev kā vienam no lielākajiem dažiem acīs līgas menedžmentiem un visiem pāriem, tu kā arotbiedrības viens no skaļākajiem karognesējiem, ko, kā tu komentēsi, vai tu arī piedalies šajā līgas veterānu protestā par nu, šo te posttraumatisko laiku, jo par tām... Par smadzeņu satepsinājumu ietrumu. Tikai? Šobrīd, jā. Šobrīd galvenā tēma ir smadzeņu par sakrātajiem smadzeņu satversinājumiem, kas var radīt sekas pēc tam. Tā, jā. Protams. Nu, tā ir tāda tendence īstenībā šobrīd, kas ir sportā. Beidzot ir tā, nu, tā Pandoras tā kasta ir atvērta vaļā. Un pirmie, kas ar to sāka nopietni nodarboties un kuriem ir iegūši kaut kādu rezultātu, ir NFL, Amerikāņu futbola līgas pārstāvi. Un tas rezultāts nav objektīvs, bet vismaz ir kaut kā, vismaz ir pozitīvs risinājums to, ka, par to, ka bijušie futbolisti var saņemt kompensācijas un var saņemt medicīnisko palīdzību, jo man pašam personīgi pazīstams viens cilvēks, viens futbolists, kurš ir, nu, principā viņš ir invalīds līdz mūža beigām ratiņos. Nevis tāpēc, ka nu, nevis tāpēc, ka kaut kas nav kārtībā, jeb kaut kādas citādākas traumas, vienkārši smadzenes ir nu, kartupeļu biezpatrā pārvērtušās. Ko no visām tām traumām. Es esmu dzirdējis arī tādu iezienu, ka klubs vai līga maksā pensiju spēlētājiem. Ko tas nozīmē? Nu, es domāju, ka mums nevienam no bijušiem NHL hokejistiem īpaši uz to paļauties nevajadzētu, jo viņas tās pensijas ir ļoti minimālas un viņas absolūti neatbilst ne tū tam, ko spēlētāji ir ieguldījuši savā laikā. Īstenībā hokejistiem vajadzētu pašiem rūpēties par saviem pensiju fondiem un ieguldīt naudu atsevišķi, nevis cerēt uz kaut kādu tur NHL pensiju, jo tā kā tā uniformēta viņa nemaz nepastāv. Tur tiek ieliktas nelielas summiņas spēlētāji tajā pensiju fondā. No līguma kaut ko no līguma, nē, no izdienas tas bija atkarīgs, nevis no līguma. Bet tad tam ir svarīgi, ir lokauts vai nav, vai cik tu esi reizes laukumā bijis? Jā, tieši tā, vajadzēja 400 spēles, lai tu kļūtu pilntiesīgs līgā, 200 spēles, lai kaut ko saņemt, zem 200 spēlēm tu esi brīvs. Nu, ņemot vērā to, ka tev suns sakož roku un tev nelaiž laukumā un arī citai komandai nedod, ja? Nu, tur visādi. Kā bija tavā gadījumā? Nu, visādi var gadīties, bet šobrīd šis te pēdējais lakauts, kas notika NHL, par ko nav īpaši daudz afišēts, ja, neskatoties to, ka tur bija izmaiņas tajā, nu, pīrāku sadalīšanā un dažās citās lietās, NHL hokejisti iegūt daudz labākus noteikumus pensiju ziņā. Viņiem tagad pensijām tiek atlicināt krietni labāk, nu, procentu labākas summas, tā kā es tā kā, nu, kaut ko viņi ar no tā iepriekšējā zaudētās, pilnībā zaudētās sezonas ir iegūši. Bet tas nozīmē, ka tā līga tiešām ir tik nenormāli bagāta, nu, ka tur tik tiešām tās naudas ir tik liels, lai arī tas ir, nu, kaut kāds sporta veids numur 5, ja, ASV. Nu, teiksim, jā, no sportspēlēm numur 4. Nu, numur 4. Futbols, beisbols, basketbols un tad hokejs. Un tad hokejs. Jā, nu, protams, ka ir bagāti un jāsaprot, ir vēl viena lieta, ka, nu, komanda īpašnieki, viņi lielākā daļa ir augstākās raudas biznesmeņi. Un viņiem hokeja klubs bieži vien ir, nu, iespēja norakstīt savus biznes kaut kādas citas nodokļus šajos zaudējumos. Bet ko viņi ar hokeja klubu, teiksim, īpašnieku tiesībām iegūst? Jauns arēnas. Jauna arēna tas nozīmē ne tikai hokeja klubu, bet arī basketbola klubs vai koncerti vai citi pasākumi arēnā. Celtniekiem ir ko darīt? Plus vēl apkārtējā teritorija vienmēr tiek piesūkt klāt, un tur var attīstīt dažādas biznesa projekts, un tur ir milzīgs iegums, kas neiet tajā kopīgajā NHL pīrāgā iekšā. Līdz ar to īstenībā viņi daudz lielāk ieguvēja finansiālā ziņā, nekā tas izskatās tīrajā grāmatvedībā. Tas ir jāsaprot. Pat ja grāmatvedībā izskatās, ka viņiem tā savu vietu nevisai labi, īstenībā viņi dzīvo cepur kūlā. Tad atšķirības starp KHL komandu īpašniekiem un NHL komandu īpašniekiem nav nemaz tik liela. Vai tad
KHL komandām vispār ir īpaši prieki. Arturs Irbe šogad dzīvās dziļdomīgs pretjautājums. Liekam komandu šobrīd un pēc brīža turpinām. O, fan labi ir kriminals. Nē, šī ir Foo Fighters. Akal, lūk, Sun dziesmā vārds saule. Es solīju Cold Day in the Sun. Basketbola minūte. Galvenie pretendenti uz Alders Latvijas basketbola līgas čempionu titulu ir basketbola klubs Ventspils, bet izredzes uzvarēt ir arī VF Rīga. Savukārt bronzas medaļas var ceļot uz Jēkabpili, Jūrmalu, Liepāju un Valmieru. Tādas prognozes publiski izteikuši sešu LBL izslēgšanas turnīrā iesaistīto pilsētu mēri, kuri uzmanīgi seko savu komandu veiksmēm un neveiksmēm. Pilnus video sižetus ar prognozēm un to pamatojumu var noskatīties portālos Basket.lv vai sportcentrs.com. Alders LBL 23. Sezonas čempioni un medaļu ieguvēji kļūs zināmi māja vidū. Basketbola minūte. Dzīvās vakariņas. Gatavo Tarzans. Un Arturs Irbi joprojām ir šeit dzīvo vakariņu jubilējas redzījumā. Pirmās jubilējas. Un mēs varam tagad nodibināt tradīciju sarunāt. Nu, kad, ja tu netiec, piemēram, playoffā vai tu esi tiem okeānam pāri un tev ir brīvs laiks, tad tu uz katrām dzīvo vakariņu jubilējām ierodies. Un mēs apspiežam jaunākās aktualitātes hokeja mekā, kā piemēram šobrīd. Gudļevskim šokar varbūt atkal iespēja. Varbūt. Ceturtā spēle. Tev ir pieredze ar Montreal Canadiens playoffā. Ja, tad jūs
Vinējāt viņus 4-2 ar Karolīnas Hurikēns. Jā, jā. Tas bija konferences fināls, jā? Pusfināls. Pusfināls. Otrā kārta. Otrā kārta. Kāda ir tā komanda? Jo Tampa Bay šobrīd ir 0-3 zāģis pret viņiem. Nu, komanda jau ir mainījusies no kopš tā laika. Kas paliek? Paliek forma, paliek vēsture un paliek viņu hale, arēna, līdzjūtēji, tā aura. Tā ir diezgan nomācoši. Ar to nav nemaz tik vienkārši tikt galā, pat ja komanda nav tik, nu, spēcīga tajā brīdī. Un šobrīd... Vienīgi kanādieši, kas ir play-offā. Jā, un līdz ar to viņi ir spēcīgi. Viss Kanādas acīs. Kāda ir tava prognoze? Gudijs tiks laukumā šonakt? Viņi paspēs atspēlēties Monreālē? Lai diņiņos pat tā pateikt... Man pat liekas, ka diez vai. Nu, man šķiet, ka diez vai ieliks viņu vārtos, un ja komandai neveiksies, tāpat būs pa vēlu. Un situācija komandā, cik es saprotu, tāda, ka šobrīd par Kristeru rūpējas. Viņu saudzē, viņam arī palīdz, viņu veido par, manuprāt, par vienu no nākotnes. Ar komandas nākotnes vārdsargiem. Līdz ar to, saplosīšanai viņi noteikti nemetīs. Jo man šķita ļoti, ļoti tāds, es nevarēju nejust tādu pragmātisku lēmumu tam, ka viņu tiešām izlaida NHL spēlē, tātad, lai viņš spētu sasniegt šo rekordu, lai viņam būtu šis te līdz šim nevien neizpildītais rekords, izspēlēt visās līgās plus olimpiskajās spēlēs, lai viņam tās apziņā nosēžas, izlaist viņu Stenlijā uz 6 minūtēm. Tad nokt malā. Kristeram ir cik 21 gads tagad, ja? Jā. Un tas, tur rēķina šādiem dzīpariem smalkiem, ja? Viņi arī to apziņu preparē topošajiem. Nu, varbūt drīzāk es to neteiktu, ka viņi šādā veidā mēģina kaut kādu vēsturi izveidot. Izmantojot Kristera situāciju un viņa personību. Šajā gadījumā Kristers ir tur, kur viņš ir, tāpēc, ka viņš ir tāds, kāds viņš ir. Un viņš vienkārši nevar neiepatikties nevienam, nu, ne kluba menedžerim, ne komandas biedram, ne trenerim. Jo tas, ko viņš atdod un izstaro, tas ir ārkārtīgi plaša dieva zona, pozitīvs tāds lādiņš. Viņa izsalkums, uzvarēt griba un principā attieksme. Nu, ir tāda, ka tur vairāk neko no viņa nevar prasīt. Pārējais visi tehnikas lieta, laika jautājums, bet tas viņa raksturs un viņa tā būtība ir tā, nu, kā viņš var kādam nepatikt un kā viņam var nejust līdz. Bet ko meklē skauti? Tas hokejs ir mainījies. Nu, ko viņi meklē cilvēks ar zemāku sāpes liekas? Nu, vārdsargi paliek garāki, milzīgāki, nosedzošāki. Ja? Kur tas... Nu, kur, man tāda sajūta brīžiem, ka mēs atgriezīsimies kolizējā vienā brīdī. Nu, kur tiešām vienā brīdī... Kāpēc? Nu, tas hokejs, viņš paliek ļoti... Kāpēc atgriezīsimies? jo, mēs jau tur esam. Ir jau, jā. Un... Nu, paklausies, Gustav. Iedomājies, kolizējs, jā? Nu, ir rēcošs pūlis, ir augsta siena, pūlis ir pasargāts, jā? Ir tas mūris, kas pasargā gan no lauvām, gan no tiem gladiatoriem. Visiem ir labi. Viņi visi rēc, viņi visi grib redzēt sacensības, uzvarētāji, zaudētāji, asinis. Nu, toreiz tas bija drusku nežēlīgāk, jā, tie laiki bija barbariskāki. Šobrīd ir pūlis, izskatās ļoti līdzīgs kolizējam, tribīnas. Viss ir ierobežots, stikls ir visam apkārt. Skatītāji ir diezgan lielā drošībā. Tur tāpat ir uzvarētājs, zaudētājs. Ir diezgan nežēlīga tāda veču cīņa un asins līst. Un īstenībā līdzjūtē ir arī
izsalkuši drusku pēc asinīm mačos. Jo es par to tieši gribu runāt, jo visi atcerēsies skaistās kombinācijas, kuras vērpa Balderis jā, uz vienas slidas aizlido līdz saviem vārtiem, pēc tam līdz pretinieku, tad vēlreiz atpakaļ, un tikai tad ir vārti. Jā. Nu šobrīd tādu hokeju mēs vairs NHL neredzam un neredzēsim. Tur iemet ripu zonā un tad šķaida pakaļ. Tas ir vismaz, ko var šobrīd telīstiņā redzēt, vai ne? Un meklē kādus. Nu, kāpēc daudziem hokejistiem nespīd tas NHL? Nu, traumatismu dēļ. Ir cilvēki, kuriem viņš ir zemāks un kuriem ir augstāks. Nu kā Zemgus Girgensons ar 20 gadu vecumā būt pirmajā maiņā ar A burtu uz krūtīm? Nu, kas to nosaka? Šis ir plašs īstenībā jautājumu klāsts, ko tu tikko te izstāstīji. Bet sākot ar Zemgus. Pirmkārt, viņš ir iegūst milzīgu uzticību. Tieši atkal ar savu attieksmu un tādu, kādu viņš hokeju spēlē. Viņš spēlē paraugu hokeju, kāds jāspēlē NHL. Viņš spēlē uzbrukumā, viņš spēlē aizsardzībā, viņš pašaizliedzīgs, viņš veic spēka paņēmienus, viņš sev nežēlo, viņš līderis. Jā, 20 gados komanda ir drusku nu, tāda pašvaka komandai. To teica arī par Edmontonu savulaik, viņi būvē. Līderu trūkums viņiem ir reāli. Viņam līderu trūkums, pieredzējuši spēlētāji trūkums, līdz ar to līderu, bet tukšs vietas nekad nepaliek. Kāds to līderu tukšo vietu aizņem? Šoreiz tas ir Zemgus, tā kā viņš vienkārši pracis izmanto to situāciju. Ja šajā komandā būtu tāds sastāvs kā, piemēram, iepriekšējā sezonā, nu, āburtu viņam būtu ļoti grūti izcīnīt tik ātri. Tā ir sakritība, bet tas tikai parāda, ka no tiem visiem spēlētājiem, kas tur atradās, viņš bija piemērotākais, jo viņš bija visvairāk gatavs uzņemties šo atbildību tādā veidā ar savu attieksmu un ar savu piemēru spēlēt. Ne jau ar runāšanu 20 gadīgs puis diez vai ģērtuvēs augs, nu davai več, ko jūs nevariet? Liekam vēl vienu komatu un varam sākt gatavoties sarunām par pašmāju hokeju, jo mums taču ir pašiem savs hokeja pavasars un tas parasti ir maziem latviešu cilvēkam saistīts ar tik milzīgām cerībām. Running around, robbing banks, all whacked on the Scooby snacks.
No 7. aprīļa līdz 18. maijam Startautiskais Baltijas baleta festivāls piedāvā unikālu iespēju noskatīties Spānijas flamenko dejas karaļa Jesus Carmona spilgtu šovu, aizraujošu Dānijas dejas teātri pasaules pirmizrādi Melnais Dimans kongresa namā, Francijas mākslas filmu Karalis dejo Splendid Palace. Atbalsta Rīgas doma, Kultūra Kapitāla fonds, Radio SVH, portāls Apollo, Neatkarīgā rīta avīze, biļetes, biļešu servis un biļešu paradīzes kasēs. Gadījumos, kad nepieciešams aizdevums, paļaujies uz Vivus LV. Īpašais piedāvājums jaunajiem klientiem. Aizņemies no Vivus LV un 90 dienas nemaksā neko. Uzzini vairāk Vivus LV. Aizņemies atbildīgi, izvērtējot savas iespējas kredītu atmaksāt. Tagad, iegādājoties tik uzticamos Citroen komerc transporta modeļus Berlingo, Jumpy un Jumper, ietaupi līdz pat 5000 eiro. Vairāk informācijas meklē pie sava tuvākā Citroen izplatītāja vai Citroen LV. Citroen. Kreatīva tehnoloģija. Dzirdi? Tā ir Latvijas robotu komanda, kas gatavojas lielajai cīņai Japānā. Un tā ir Anna, kas izmanto Viber, lai organizētu robotu cīņas visā pasaulē. Pie bites lieto Viber neierobežoti. Čato, sūti bildes un video un sazvanies kaut ar radiem Amerikā par 1 eiro mēnesī. Vienalga, ar pieslēgumu vai bites priekšapmaksas karti. Nāc uz biti un pļāpā ar ārzemēm kaut dienu un nakti. Bite – citāda kompānija. Vairāk par piedāvājumu un nosacījumi – bite LV. Vīrumāt rīt brauc ciemos. Kā viņu pārsteigt? Ko varētu pagatavot? Varbūt krāsnīca aptu vistu apelsīnu mērcē. Vai labāk laša krēmzupa ar kausēto sieru. Un saldajā? Saldajā garšīgo Latvijas ābolu pīrāgu. Jauns portāls īstiem gardēžiem. Tasty LV. Tasty LV 5000 iedvesmojošu recepšu gardai maltītei. Dzīvo garšīgi ar Tasty LV. Dzīvās vakariņas. Gatavo Tarzans. Ir īsti pirms 9, draugi, bet pirms mēs ķersimies klāt spēlē Zina Zemes savējo, kas ir parasti uzreiz pēc 9. Mums šis tas vēl ir jāizrunā. Un Artūrs ir prasīja, vai te mēs pa kaut ko citu kā tikai hokeju ar parunāsim. Man vēl ir nedaudz par tiem hokeju momentiem. Nu, jāsalēk tik ir punkti uz zīmu. Mums ir pašiem savas hokeju pavasars un lielās cerības un izlases un kas spēlēs, kas ne, un tā vētīšana un visas tās lietas. Bet man tev jāprasa ir, vai tu var nosaukt savu top 3 lielāko sajūtu un notikumu? Trīs lielākās sajūtas un notikumus tavā hokejistu mūžā, kas ir saistīti ar Latvijas izlasi. Nevis ar PSRS, nevis ar NHL, bet tieši ar Latvijas izlasi. Nu, par vienu es noteikti varu galvot, ka viņš ir topā. Nu, tu viņu var nosaukt uzreiz, jā. Nosaukt manā vārdā. Tas būs pirmajā vietā, jā. Jā, nu, protams. 2000. Gads, Sankt Pēterburga, 3-2 pret Krieviju. Noteikti nākamais tāds piedzīvojums tomēr būtu jāieliek tajā trīniekā trenerdarbs ar izlasi. Un šis pagājušais pasaules čempionāts, kurā es pats piedalījos un piedzīvoju komandas tādu, nu nevar teikt, piedzimšanas, atdzimšanas procesu, kā tā komanda izveidojās un viņa kļuva par to, ko viņa pēc tam parādīja olimpiskajās spēlēs. Tā bija vienreizēja vispār pieredze, jo tas gandarījums bija neaprakstāms, ko es nekad nevaru iedomāties, ka var šādu gandarījumu gūt atrodoties aiz bortu un neesot laukumā. Tas bija noteikti notikums. Nu, protams, viņš ir svaigs, viņš palicis arī atmiņā līdz ar to. Nu, un trešais noteikti tomēr būs laikam jau jānosauc nevis iekļūšana A grupā, bet manuprāt, pirmais pasaules čempionāts A grupā. 97.